Vecākiem drīzāk būtu jāizrāda tā iniciatīva, jāsūt savu bērnu kaut kur, vai arī tomēr jāļauj bērniem iet to savu izziņas procesu, un ja viņš grib tur, lai viņš iet tur, ja viņš negrib iet, tad lai, mājās datorspēlē, tad drīzāk vecākiem ir jāpasaka, nē, tagad tu ies mācīties ģitāru spēlēt. Tu pareizi uztveri manu domu, ka vecākiem ir jāpieliek, ar spiedienu jāpieliek, lai aizvirzītu kaut kur. Es negribētu teikt, ka vecāki izdomā, kur. Būtu ļoti labi, ja saskanētu šis viedoklis. Bērnam kaut kāda interese ir un to mēģināt tā vairāk pastimulēt. Un tieši tur arī vest un tam līdzīgi. Bet, protams, jāievēro bērna psiholoģija. Ja teiksim, man puikam nepatīk, ja viņam kaut ko skaļi komandē. Caur deju kolektīvā, ļoti labā deju kolektīvā aizgāja, viņam nepatika, kā tā vadītāja skaļi komandē, un viņš nepieņēma, viņš aizgāja malā sēdēt. Jā. Viņu varēja ar mānīšanu kaut ko iemānīt kaut kur. Meitai otrādi. Viņa saka, ne, tev tas jāiet. Man jau apnika. Es saku, bet tu pabeidz. Es iesāku, cik tev ilgi palikusi mūzikas skola. Un ja mēs paklausāmies kaut vai tos mūziķus, kas saka, ka man spieda spēlēt, neviens ar ļaunu neatcerās to, ka viņus piespieda. Ja viņiem ir veiksmīga karjera, tad viņi saka, forši, ka piespieda. Savukārt, ja ne, viņi tā, bija tāds periods, ka bija jāsteiga, kaut kas jādara papildus. Ja. Bet tik daudz dažādu variantu, vismaz pilsētās lielajās.